izmantot savus vārdu gūšanas momentus, kur viņi, nu, patiesībā sakot, ir daudz vairāk nekā būtu to vārdu. Jā, ja pēc pagājušās sezonas likās, ka Dāvs tomēr būs savu spēli atradis, atvēries un izmantos ļoti, ļoti labu procentu savus vārdu gūšanas iespējas, tad šīs sezonas sākums atkal nebija tik spilgts. Bija tāds mazliet kritums sniegumā. Viktors Dobrecovs teica, ka Dāvs nav savā labākajā formā, bet... Nebūtu nācis pa labi. Ko mēs vēl par lepāniekiem varam teikt? Mainieki, vēl viena labā ziņa mainiekiem, protams, runājot par sastāvi, ir komandas kapteiņi Denis Ivanovs atgriešanās. Pāvēls Mikaļuks ir atgriezies pieteikumā. Mikaļukam ir bijušas muguras problēmas. Šī iemesla dēļ viņš nespēlē. Nu, atbilde viesi. Padībā ir treneriem. Jā, nu, neesot gluži parādījis visu to, ko viņš var. Komanda zināja, ko viņš var, bet to neparādīja. Nu, ja mēs skatāmies uz abu komandu taktiskajiem zīrītu futbola stilā, mēs to varam šādi nosaukt joprojām mūsdienās. Labi flanga strādā. Šoreiz tas bija Šačievs, kurš pie tās pārbaudītās vērtības spēlējot ar diviem balsta pussargiem. Diviem, nu, neesam pirmo reizi klātienē vērojot dzīvē šī spēlētājiem sniegumu, kurš pirms mirkli bija ar bumbu. Tad kamarām, ja mēs skatāmies no liepainiem pozīcijām un aizsardzības trešdaļas, laukuma trešdaļas, ja ieraugāmies no viesa. Jā, tieši viesa tagad ar bumbu. Svaru liek uzsvaru uz flāgiem, nu, protams, runājām jau par Rīgas, vismaz šo vienu malu, un Liepājas, nu, flanga spēlētāji ir Kamiša ikaunieki, diezgan ierasti, šobrīd, laikam, ir samainījušies mazliet vietām, vai tas epizodes. Varbūt varētu mudināt domāt to, ka šajā spēlē varētu būt, šī spēle varētu būt rezultīva, tad jāņem vērā fakts, ka pagaidām spēlēs, kurās ir piedalījusies Rīga, nu, neviena būtu Liepānieku šodien parādīs, kad šī aizsardzība nav vēl nemaz tik laba. Jā, nu, Liepāniekiem pirmkārt ir jāpierēt to, ka Liepājas komandas uzbrukums ir labs, ko nevienmēr varbūt šosezon mēs esam varējuši tā teikt. Tas ir ļoti skaisti. Nu jā, droši vien to spēli gan Liepānieku vismazāk grib atcerēties. Jā, nu, no 3-0 rezultāts spēles beigās bija 3-3. 3-3, jā, un tur bija dažādi. Pie tuvā staba. Vai pārvirzot bumbu vārtos vai savam partnerim. Liepānieku uzbrukums turpinājās, tagad tas ir pārtrūcis un jau Rīdzinieki dodas uz priekšu. Aicināt un atvest mūsu NBA spožo spīdekli Kristapu Porziņu. Nu, kā redzam, jau pirmās iespējas, kad Kristaps ir Liepājā, tas arī ir izdevies. Nevienmēr ir, nu, protams, primāri ir svarīgi iegūt uzvarēt šajā gaisa divcīņā, jā, bet, nu, pēc tam to otro atlēkušo bumbu arī jāsavāc, un to Kristiāns Torres savāc līdz Zanceņš. Pirmo cīņu par pirmo bumbu, bet... Tik pie otrās, jā, bet, nu, galā tomēr Kņezevs savāc. Nu, kamarā, tur ir aktīvs presings no Strumijas, no Strumijām iepalīdzēja arī kā Meška. Visiem ievadīt ātru uzbrukumu, atceramies, ir futbola klubu Liepāja virslīgas pirmo maču. 2014. Gadā pret metu tieši, nu, principā tāda ātra bumbas iespēle ievadīšana spēle. Randiem negribētu uz savu bumbu. Nu, vadošajām komandām ir arī aizvadīt diezgan labu spēli. Un šodien, redzam, viņš ir sākuma sastāvā. Jā, runājam vēl par citiem Latvijas futbola čempionātiem. Tad pirms šīs spēles tika aizvadīt arī, nu, tādu, nu, jāsienā epizodē turklāt. Līdz ar to jau tobrīd jau rezultāts bija 0-4 un spēle principā jau bija tā beigusies, uzvarētājs bija noskaidrots. Nākošais mačs vēl bez divām spēlētājām. Kompensācijas laika minūte. Un tad šis pirmais puslaiks beigsies, bet vai beigsies ar šādu rezultātu? Parādīja Valērijas Afanasjevs, ka viņi pieturēja rokām. Pēdējās sekundes pirmajā puslaikā. Šačiņas centrē. Centrē tālu un dzīviņ gandrīz līdz galu līnijai, un ja trāpītu, un šeit gan trāpītu. Iesāk maču, jo pirmajā minūtē Dāvis Ikaunieks pēc Vladimiera Kameša piespēles atklāja spēles rezultātu. Un spēles 16. Minūtē pēc Valērija Afanasjeva centrējuma Edgars. Pretī lika, nu, kaut ko diezgan līdzīgi, bet netika produktīvi. Tas, acīm redzot, būs uzdevums, kas tiks... Jā, uzbrukuma darbības nebija produktīvas, toties Liepājniekiem nācās satraukties tomēr par savu vārdu drošību. Vienreiz bumba trāpīja pa Pavela Dorošēvu sargāto vārdu stabu, un jau pirmā puslaika pašās beigās kompensācijas laikā. Mērā pēc. Šķiet, ka Dmitrijs Halītovs
tomēr būs spējīgs, lai gan ārsts ar viņu rosās diezgan aktīvi. Nospēlēt precīzi. Droši vien arī mazie sodi saistīti ar to, lai apturētu kādas bīstams pretuzbrukums, lai varētu komandu atgriezties aizsardzībā. Man neļaut vainīgi, ka rezerves soliņi nav, tā kā droši vien Pāvelam būs jānospēlē šī spēle līdz beigām. Zaldēja divciņā ar Kamarā Mickevičs, bet viņam par viņu atriepties dots izdomājas, ko darīs šajā uzbrukumā. Bet Liepājnieki to bumbu ātri atgūst, ātri gan arī zaudē. Un šis ir varbūt brīdis, kad Rīdzinieki varētu kādu preduzbrukumā veikt. Jā, nu šis bija mēģinājums ar tālu piespēli. Uzbrukums jau ir pagādi. Jā, Kļau ļoti veiksmīgi apturēja bumbu. Piespēle gan nebija ļoti sarežģīta viņam. Lai apturētu Rīdzinieku uzbrukumu, bet nu kārtējais. Jā, arī viņa spēcīgais sitiens, kur gan tāpat kā Kriša Kārkmaņa spēcīgo sitienu redzam ļoti reti. Bet Guts tomēr redzam. Redzam, bet nu, abi spēlētāji bieži vien spēlē tomēr pietiekam augst, nedodot Rīdzinieku aizsargiem viegli iesākt savus uzbrukums. Tas pagaidām ir devis augļus un tiešām Rīdziniekiem neglājas viegli šajos uzbrukumos. Rīt jau atsies to izdarīt pats. Nu, krietni veiksmīgāk, jā, šoreiz krietni veiksmīgāk, kurš tieši ar Kamarā cīnās. Joprojām bumbi ir, joprojām bumbi ir gaisā, bet nu jau viesu. Jau beidzies spēles pamatlaiks. Nu, vēl viens mēģinājums Rīdziniekiem. Šoreiz jau bija tuvāk patiesībā